Situācija piena nozarē tuvākajā laikā neuzlabosies. Tik pesimistisku prognozi šodien zemniekiem deva zemkopības ministrs Jānis Dūklavs. Jau stāstījām, ka viens no lielākajiem Latvijas piena iepircējiem, Food Union, kas līdz šim nodrošināja augstāko piena iepirkumu cenu, ir paziņojis, ka no augusta to pazeminās. Daudziem zemniekiem tas liek aizdomāties par saimniecību likvidāciju, ko Krievijas embargo dēļ jau iekrājušies ievērojami parādi. Un no Valmieras ziņo Aiga Vendelīņa no Vidzemes televīzijas. Ar zemkopības ministru Jāni Dūklavu apkārtnes piena lopkopja tikās uzņēmuma Valmieras piena telpās. Sanāksmes iniciatoru atzīst, situācija ir jārisina visiem kopā – ražotājiem, pārstrādātājiem un ministrijai, jo nozare šobrīd ir nonākusi līdz robežai un beidzot ir jāpieņem kādi lēmumi, ko darīt tālāk. Eiropas Savienībai būtu jāsaprot, ka vissmagāk šajā ekonomiskajā karā cieši tieši pierobežas valstu iedzīvotāji. Ir sajaukta politika ar ekonomiku, vajag politiskās lietas risinām politiski, ekonomiskās risinām ekonomiski. Tad viss jau būtu tā kā kārtībā. Bet nu, tagad viņš tā ir, kā ir. Nu, neviens brīnuma līdzeklis jau neviens te nevar radīt ne no kurienes. Problēma paliek. Mūsu tieši šis saražotais piens ir apmēram 700 tonnas dienā, kuras ir pa daudz šobrīd, kuras pirms tam mēs vai nu caur Lietuvu vai paši izvedām uz Krieviju. Un šī ir tā politiska atbildība, kura būtu jāuzņemās Eiropas Savienībai. Vai viņu kompensējot, vai paaugstinot intervences iepirkumu cenas, lai izlīdzinātu šo te, jo principā tādu uzlabojumu situācijas varēs gaidīt kaut kādu periodu pēc tam, kad šis te konflikts ar mūsu kaimiņu valsti būs beidzies. Jānis Gradsbergs stāsta, ka viņa saimniecībai piena lopkopība mēnesi nes 10 tūkstošus eiro zaudējumus. Pagaidām kā ielāps kalpo pārējās saimniecības nozares kā graudkopība un pakalpojumu sniegšana, taču viņš arī dzirdējis nevienu vien zemnieku sakām, ka jau drīzumā lopus plāno likvidēt. Ja sāksies likvidācijas, pirmkārt katra saimniecība paraus līdzi vēl savus piegādātājus, ko mēs galīgi negribam, un šī rezonance visā Latvijas ekonomikā iegriezīs krietnu robu un diezvēl mēs gribam, lai atkārtojās atkal 8. 9. Gads. Tiesa gan arī šīs dienas tikšanās nekādas jaunas vēsmas nenesa. Mēs, protams, griezīsimies arī mūsu valdībā ar lūgumu atkal pabalstīt šo nozari. Nākošais mēs griezīsimies Eiropas Savienībā arī ar tādiem pašiem aprēķiniem, kas pierāda to, ka situācija nav uzlabojusies. Un ņemot vērā iepriekšējās sarunas ar komisāru, tad, nu, ja viņš pildīs savus solījumus, izskatīs šo jautājumu, ja stāvoklis neuzlabosies, tad šis ir tas brīdis. Stāvoklis nav uzlabojies. Nu, tad tur arī varētu būt kaut kāds atbalsts. Pagaidām zemnieki nekādas protesta akcijas nesola rīko, tomēr tas netiek izslēgts. Aiga Vendeliņa, Klavs Krastiņš, Vidzemes televīzija.